Re, viss ēters ir te! Daugavpils reģionālā slimnīca ir viena no retajām, kurā gadu mijā pasaulē nav nācis neviens mazulis. Pirmais bērniņš – meitene sagaidīta vakar, 2. janvārī. Sieviešu klīnikas dzemdību nodaļā par piedzimušajiem mazuļiem liecina gleznots dzīves koks, kurā plaukst rozā un zilā krāsa. 2022. Gadā pēdējās dzemdības Daugavpils dzemdību nodaļā notika 30. decembrī, kurās piedzima dviņu meitenītes. Vecgada vakars un jaunais gads Daugavpils dzemdību nodaļā aizritēja mierpilns. Pirmais daugavpilietis ir meitene, kuras dzimšanas diena ir 2. janvāris un kurai dots vārds Aleksandra. Mammai Aļonai šī ir 2. laulība un Aleksandra ir abu ar vīru kopīgais pirmdzimtais. No iepriekšējām attiecībām mājās gaida brālīši un māsiņas, kur ģimenē meitenīte būs 6. Gaidījām tieši meitenīti. Mēs zinājām, ka mums būs meitene. Piedzima 3 kilo 352 centimetrus gara. Aleksandras mamma jau drīzumā dosies mājās un velta pateicības vārdus slimnīcai, kura pieņēmusi visus viņas bērnus. Personāls šeit ir labs. Visi ir atsaucīgi. Visiem paldies, kuri palīdzēja. Visiem veselību. Aizvadītajā gadā Daugavpilī piedzima 597 bērni. Vidēji gadu Daugavpilī dzimst ap 600 bērnu. Mediķi norādīja, diemžēl dzemdību skaits samazinās. Pa gadu vispār būs dzemdību mazāk nekā iepriekš. Ar katru gadu mēs redzam tomēr, kā mazāk un mazāk dzemdību. Lielākoties dzemdību nodaļā Daugavpilī ierodas pašas daugavpilietes, kā arī no apkārtējiem novadiem – Preiļiem, Ludzas, Krāslavas. Precīzi vēl nav saskaitīts, cik piedzimuši puiši un cik meitenes. 2022. Gadā taču nodaļā esošais koks ar jaundzimušo vārdiem norāda, ka puiku pagājušā gadā ir bijis vairāk. Izskatās, par 80 kaut kur puiku būs vairāk nekā meitiņu. Pēc mūsu koka jūs varat redzēt, ka zīla krāsa vairāk nekā roza. Pašā slimnīcā gads noslēdzās smagi. Saslima mediķi nācās pat dažus pacientus sūtīt uz citām slimnīcām. Taču tagad situācija esot normalizējusies un tā turpina nodrošināt gan neatliekamo medicīnisko palīdzību, gan arī plānveida kompleksu. Kopumā visu šo laiku mēs par spīti citas iestādēs mēs turpinājām katrus apmeklētājus testēt pat dubulti. Apmeklējot slimnīcas pansionātu, nepieciešams veikt gan Covid, gan gripas pārbaudi, tādējādi ierobežojot slimības izplatību. Pēc 5 dienu pārtraukuma Daugavpils reģionālā slimnīca ir atsākusi akūto bērnu uzņemšanu visās vecuma grupās, sakarā ar to, ka 3 pediatri ir atgriežušies no slimošanas. Sintija Lukjanska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.